Poļu kopienai viņa bija ikona un arī visai pārējai Latvijai. Īta Kozakeviča bija viena no atmodas laika spožākajām zvaigznēm. Poļu izcelsmes sabiedriskā darbiniece, filoloģe un politiķe. Par ko tad cīnās? Tautas fronta. Un tieši iedvesmojoties no viņas, režisore Ilze Kunga Melgaila savai debijas spēlfilmai radījusi Alīciju. Alīcijas prototips ir Ita Kozakeviča filmā par atmodas laiku, par kuru režisori gribēja pastāstīt vairāk. Sāk pētīt tās Latvijas hronikas, tieši video materiāls un viss, un kaut kā tā itā vienkārši man saslēdzās viss tas kopā, ko es vēlējos pateikt par to laiku un par to laiku ar tiltu šodien. Ja. Lai iejustos tēlā, atmodas laika video materiālu pētīja arī Alīcijas lomas atveidotāja aktrise Ērika Eglija Grāvele. Tautas forumā tā uzruna tā ir ņemta tieši viens pret viens. Nu, no šiem video materiāliem tad es arī mēģināju kaut kā viņai pietuvoties, tai viņas būtībai. Un lai gan filma vēl pat nav piedzīvojusi pirmizrādi, Nacionālā kinocentra ekspertu komisija to izvēlējusies kā Latvijas pieteikumu ASV Kinoakadēmijas balvai par labāko ārzemju filmu, kur tai būs jāsacenšas ar vēl aptuveni 90 valstu filmām. Es pateicos ekspertu komisijai, ka tāds novērtējums, protams, tas man iedrošina, ja, jo es arī ar bailēm un satraukumu gaidu, kā skatītāji uzņēmis šo filmu. Kāpēc tev to vajag? Ilgvārdi, tāpēc, ka tā vajag. Tāpēc, ka tā ir pareizi. Šodien filmai mediju seans. To skatījās žurnālisti un arī aktrise Malgorzata Apse, kura Latvijā dzīvo nepilnus 5 gadus. Par Itu Kozakeviču es pirms to nezināju, tāpēc man tā bija liela vēstura lekcija. Man ļoti patika. Man vairāk tādas pārdomas pašai par tādu sievietes identitāti un arī par tādu iekšēju brīvību cilvēka. Mūsdienās ir vajadzīgi šie varoņu stāsti, lai var turpināt, varbūt citās jomās to paši darīt. Tie ir mūsu cilvēki, kas ir veidojuši mūsu arī daļu no šodienas. Filmas pirmizrāde paredzēta 28. septembrī, bet jau dienu vēlāk tā būs kinoekrānos visā Latvijā. Zandozo Baloda Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.